Re! Viss ēters ir te! Ar Eiropas parlamenta deputātes Ineses Vaideres atbalstu klajā nākusi Ilgoņa Upmaļa grāmata Latvija – PSRS impērijas militarizētā kolonija, kura tiks svinīgi prezentēta šodien pasākumā piedaloties arī Latvijas valsts prezidentam Egilam Levitam. Gan par grāmatu, gan arī par turpmākajiem izaicinājumiem Latvijai un Eiropai. Mēs šorīt sarunu esam aicinājuši Eiropas parlamenta deputāti Inese Vaidere. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Paldies, ka esat šorīt pie mums. Sarunu iesāksim gan ar COVID-19 tematu, jo, nu, diemžēl, vīrusa izplatība pieaug gan pasaulē, gan Eiropā un arī Latvijā. Kādi izaicinājumi šobrīd jūs saredzat Eiropai tieši, lai šo vīrusu izplatību mazinātu? Nu, viens ir tas, ka mēs, Eiropas parlamenta deputāti, tagad strādājam attālināti. Tātad mums ir tāds kausējamais katls Eiropas parlamentā, un tagad tas ir mazinājies Eiropā. Briselē uzturās tikai tie, kam ir dzīvokļi tur vai nopirkti vai īrēti, pārējie strādā attālināti, tā kā tas ir tāds mūsu mazais ieguldījums. Nu, ja būs kādreiz jābrauc, acīm redzot deputāti brauks, un tad visas prasības būs jāaizpild. Man liekas ļoti svarīgi, mēs varbūt pa daudz gadu budžetu arī vēlāk parunāsim, kā tomēr tiktu rasti līdzekļi arī kopīgai veselības politikai un tās kopīgās vadlīnijas, kas palīdzētu cilvēkiem orientēties kopīgi pētījumi. Cilvēki ir arī noguruši arī psiholoģiski un, acīmredzot, noguruši vēl vairāk, tā kā par to ir jādomā visiem kopā, jo apvienojot spēkus, tas ir daudz efektīvāk. Es jau arī pavasarī iesniedzu grozījumus par to, lai atvieglotu cilvēkiem ārstēšanos citās zemēs. Nu, tas nav ar Covid sakarā, bet nu, tas ir kāda slimība, ko, piemēram, Latvijā grūti ir ārstēt, lai cilvēkiem būtu iespēja ārstēties Vācijā vai citās valstīs. Tātad šī veselības politika mums ir jāpadara daudz kopīgāka un kopīgi atbildīgāka. Salīdzinot ar virkni citām Eiropas valstīm, Latvijā ierobežojumi ir nu, gana maigi. Pat labāk ir mazliet pastiprināti, ir tātad obligāta prasība nesēt sejas masku sabiedriskajā transportā. Kā jūs skatāties, salīdzinot ar pārējo Eiropu, šeit esošie ierobežojumi attaisno sevi? Es domāju, ka jā. Jo prasība, piemēram, kas dažās valstīs bija un Beļģijā to atcēla, nesāt maskas arī ārā, nu, tas, man liekas, nav īsti pareizi, jo cilvēkiem ir jāelpo un elpot savu ogļskābo gāzi, acīm redzot, nav tas labākais. Mums ir, manuprāt, samērīgi ierobežojumi, tas strādā, un jāsaka arī, acīm redzot, mūsu cilvēki imūna sistēma ir ar kaut ko īpaša, ja jau mēs reiz tomēr esam tā noturējušies. Nu, jāsaka, laikam, tas, ko vēro, ka šis vīruss ir ļoti, ļoti lipīgs, nu, tādi tie vīrusi ir, un acīm redzot, piesārņojums, vidas piesārņojums, gaisa piesārņojums mums nesola neko labāk arī nākotnē, gan jau radīsies arī citi vīrusi. Te nav koks, kur pieklapēt, bet nu, es ceru, ka… Pie galda varam. Nu, ceram arī, protams, uz iedzīvotāju apzinību. Protams. Saruna sākumā jau minējām, šodien plašākai publikai tiks prezentēta Ilgoņa Upmaļa grāmata Latvija – PSRS impērijas militarizētā kolonija. Ko grāmatas lasītājs uzzinās vai atklāsies kādi jauni fakti grāmatā? Jā, lūk. Tā ir šī grāmata. Es esmu patiešām lepna, ka izdevās šo grāmatu beidzot arī izdot. Tas ir, manuprāt, unikāls pētījums. Jo, kā jau te ir minēts, Latvija ir PSRS impērijas militarizētā kolonija, un tas ir par slepeno darbību. Kad pirmkārt, jau autors ir atklājis ļoti daudz nepublicētu faktu. Viņš ir strādājis gan arhīvos, gan arī tajos arhīvos, kuri pašlaik steigā ir aizslepenoti Maskavā. Ilgoņs Upmals ir pats bijis Krievijas federācijas karaspēka izvešanas kontrolas biroja vadītājs, tā kā viņš ir bijis klāt visos šajos procesos. Un viņš grāmatā arī atklāja, ka būtībā visa rūpniecība, kas bija mums līdz 90. gadam, bija caurausta ar šo militāro produkciju, bija šifrēta nosaukuma rūpnīcām, bija šifrēta produkcija, cilvēki ļoti bieži nezināja, ko viņi ražo. Pat maizes cepēji nezināja, ka varbūt 2/3 viņu produkcijas aiziet militārajām vajadzībām, jo Latvijā bija vislielākais PSRS militāro bāzu koncentrācijas līmenis visā Padomju Savienībā. 300 bāzes mūsu mazajā teritorijā, un Ilgoņs ir pats salicis šeit šīs zvaigznītes, lai parādītu šo biežumu. Tas ir īpaši svarīgi tagad, un tas atbilst arī manam darbam Eiropas parlamentā, parādīt, kas bija patiesībā, jo Kremlis mēģina pārrakstīt vēsturi. Un šī dezinformācijas plūsma, kas nāk pašlaik no Maskavas, šī grāmata ir ļoti vajadzīga. Un arī dažkārt cilvēki saka,
90. Gados tika sagrauta mūsu rūpniecība. Nu, mīļā stundiņa. Protams, ka ne jau mūsu rūpniecība tika sagrauta 90. Gados. Tā tika sākt sagraut 40. Gados. Visu militarizējot, pat apģērbu šūšana, pat dažādas detaļas, radiotehnika, biolāra. Tas viss strādāja militārajām vajadzībām. Kad mēs kļuvām neatkarīgi, šī militārā vajadzība izbeidzās. Te bija pat viens maziņš labs momentiņš, nu katrā dzīvē jau ir kaut kas labs, ka šajos militārijos uzņēmos strādāja ļoti augsti kvalificēti speciālisti, un viņi varēja savu zināšanas pielietot tālāk arī neatkarīgajā Latvijā. Bet tas ir tik mazs iegūms salīdzinot ar visu pārējo negatīvo momentu. Un arī, protams, ka šim darbam, militārajām vajadzībām nebija ne izejvīla, nedz arī darbspēka. Tas viss tika ievests. Darbspēks arī tika ievests un arī mērķis bija šīs rietumu robežas stiprināšana Latvijā. Tātad es esmu ļoti gandarīta, ka ir šī grāmata parādīsies. Šī grāmata tiks dāvināta. Tā tiks dāvināta, tā nebūs tirdzniecībā, īpaši, lai varētu visi iepazīties. Nebūs tirdzniecībā vispār? Nē, nebūs. Tā grāmata tiks dāvināta. Ko tad darīt tiem, kas gribēs izlasīt? Tiem vajadzēs sazināties ar manu biroju un saņemt kā dāvinājumu šo grāmatu. Jā, nu, vērtīga, bibliotēkām noteikti. Un skolām, lai visi varētu iepazīties. Vērtīga literatūra gan vēstures entuziastiem, noteikti gan visiem arī pētniekiem, bet par citām aktualitātēm. Kā sasniegt izvirzīto mērķi, ko Eiropa šobrīd ir izvirzījusi padarīt sevi par pasaulē pirmo klimata neitrālo kontinentu? Tas vispār ir iespējams un daudz saka, bet uz kā rēķina? Jā. Šajā nedēļā mēs balsojām par klimata likumu un ar visai nelielu balsu pārsvaru šis likums tika akceptēts. Es arī balsoju par šo klimata likumu, jo nu, es uzskatu, ka nav svarīgāk uzdevumu, kā saglabāt tīru vidi, bet tai pašā laikā es tomēr esmu ekonomists. Es uzskatu, ka šīm darbībām ir jābūt līdzsvarotām, lai nu, nabadzībā nenonāktu cilvēku neaizsargātā daļa. Un pašlaik, piemēram, šis mērķis 55% līdz 30. Gadam, tātad samazināt siltumnīca efektu gāzu emisijas, ir reāls. Šie 55% ir līdzsvaroti. Nu, līdz 50. Gadam mēs uzskatām, ka būs jāpanāk klimata neutralitāte, proti, lai šo emitēto gāzu daudzums tika līdzsvarots ar absorpcijas spēju. Bet jūs šobrīd esat pavisam pārliecināti, ka tiešām mazāk turīgi iedzīvotāji, mazāk turīgas valstis necietīs no šī visa? Tas ir mūsu uzdevums, lai neciestu. Un jau balsojuma laikā parādījās dažiem tādas nu, ļoti nepārdomātas ambiciozas vēlmes. 70% līdz 30. Gadam arī iebalsotais 60% ir tomēr nelīdzsvarota lieta, jo nu, mums jādomā par saviem iedzīvotājiem. Jau nākošs gad tiks prezentēti nozara dažādi likumi no Eiropas komisijas puses, un tad mēs redzēsim, kas ir jādara ēku renovācijā, siltināšanā. Es esmu arī uzaicināta un kļuvusi par šīs renovācijas vēstniece Latvijai. Es labprāt piedalīšos un padalīšos arī ar savu pieredzi. Mums ir jādomā par veselīgāku transportu, par veselīgāku lauksaimniecību. Un tieši galvenais uzdevums ir ieviest pasākumus, padarīt ekonomiku modernāku. Nu, mēs nevaram aizstāvēt kaut kādus arhaiskus laikus, pagātni, bet tai pašā laikā jādomā, kā tas ietekmēs mūsu cilvēkus. Jā, sarunas sākumā jūs pieminējāt arī Eiropas Savienības daudzgadu budžetu 2021. un 2027. Gadam minējāt arī šo veselības politiku, tādu kopējo jautājumu. Kāda vēl izaicinājuma ir? Nu, katrā ziņā izaicinājums ir padoma, dalību valstis, jo mūsu Eiropas parlamenta deputātu redzējums bija daudz, kā tagad mēs teicam, ambiciozāks. Mēs gribējām daudz vairāk programmu, kopīgi risinām programmu, mēs gribējām vairāk 100 miljardus, tagad ir pat diskusija par 38 papildus miljardiem. Vakar Eiropas parlaments atstāja saziņas zāli un diskusiju zāli, mēs teicām, tās lietas vairs neiet, bet vismaz 15 programmām, kas ir vērsts uz nākotni, InvestEU, Horizonts un citas programmas, kas ir ļoti, ļoti svarīgas, mēs gribam tomēr, lai tās turpinās, lai tās paplašinās. Latvija grantos ir paredzējis saņemt 10 miljardus, tas jau ir zināms fakts,
Un tagad ir ļoti svarīgi, kā mēs to izlietosim. Jo ir jābūt šīm investīcijām. Investīcijām ir jābūt maksimāli zaļām, ir jāattīsta digitālā ekonomika, pētniecība. Tas ir tieši tas, kas Latvijai ir vajadzīgs. Mēs jau neko neiegūsim no, teiksim, no subsīdijām fosīliem kurināmiem, jo mums vienkārši tādu nav. Kūdras rūpniecība ir jāpadara modernāka. Nevis jāiznīcina, bet jāpadara modernāka. Un tajā arī būs subsīdijas. Tātad mums ir ļoti daudz instrumentu, kā iedarboties. Un, protams, Latvija tagad jau strādā pie rīcības plāna. Jūs pieminējāt kūdras rūpniecības, starp citu kūdras nozares pārstāvju kādreiz plašu satraukumu ir pauduši. Jā, es esmu pastāvīgā kontaktā ar nozares pārstāvjiem. Viņi varbūt gribētu daži saimniekot pa vecam vienkārši rakt iegūt kūdru un nepārstrādāt, eksportēt uz citām valstīm. Mēs gribētu, lai tas notikt ar lielāku pievienotā vērtību, lai šī vērtība palikt Latvijā, ne jau aprakt nozara, ne tāda. Ko daudz izaicinājumu Latvijai, daudz izaicinājumu arī Eiropas Savienībai. Jā. Lūkosim un sakosim, protams, līdzi, kā notikuma attīstās.